Latviešu māksla ienāk Briselē un patiešām pārliecinoši un kvalitatīvi. Šovakar te Bozārā, lielajā Briseles mākslas centrā, ir jaunā Rīgas teātra Soņa izrāde. Visas biļetes sen jau izpārdotas, bet pa dienu te ir latviešu mākslinieku izstāde. Beļģijas lielākajā mākslas centrā pirmo dienu apskatāma 7 latviešu mākslinieku darbu izstāde. Vizionārās struktūras no Johansona līdz Johansonam. Te ir 3 mākslinieku paaudzes – modernisti un 70. Gadu vizionāri, Valdis Cēlums, Jānis Krievs un Artūrs Riņķis, 2 jaunie mākslinieki – Gīns Gabrāns un Voldemārs Johansons. Bet vecāko paaudzi iezīmē 2 grandi. 2 no 3 ārpus Latvijas vispazīstamākajiem latviešu māksliniekiem – Gustavs Klucis un Kārlis Johansons. Abi savulaik bijuši strēlniekos un pēc tam strādājuši Maskavā. No Johansona darbiem te reproducēti 5. Kā teica Johansona darbu pētnieks, šie ir unikāli darbi visas pasaules kontekstā. Darbi, kas spēja pretoties Zemes gravitācijai un savu formu saglabātu arī kosmosā. Mēs runājam par to kā par mākslību, kā par inženiertehnisku risinājumu. Es domāju gan. Beigās tie cilvēki, kas vēlāk ar šito ir nodarbojušies, ir arī bijuši pusmākslinieki, pusinženieri. Tas slavinākais, kas to ideju ir attīstījis tālāk, ir tāds Buckminster Fullers. Viņš ir tas, kas uztaisīja to saucamo geodēzisko burbuli ar daudziem trīstūriem tādā apaļā puslodes formā. Un patiesībā daļu no tās domas arī par šitiem te burbuļiem viņš ir ieguvis no Kārļa Johansona. Izstādes apakšvirsraks no Johansona līdz Johansonam liek meklēt šeit vēl vienu šī uzvārda nesātājumu. Tas ir jaunais mākslinieks Voldemārs Johansons, kurš atzīst, ka konstruktīvisma mantojums viņam ir būtisks. Tas dzīvo Voldemāra domu telpā. Savukārt paša Voldemāra darbi labi iedzīvojušies Briseles Bozāra telpā. Man liekas, šeit Briselē ļoti profesionāla mākslas vide, un to mēs varam just šajā te muzejā, kas ir īstā ēka, kas ir būvēta māksla pils, mākslas muzejs ar telpām, kas ir speciāli paredzētas māksla izrādīšanai, un to uzreiz var just. Šīs speciālās telpas mākslē direktors Pols Dujardans par latviešu māksliniekiem un viņu darbiem runā ar patiesu sajūsmu. Lai gan mēs Beļģijā, arī Latvijā un visur Eiropā sajūtam, ka ir krīze, ir interesanti, ka šajā mākslas izstādē mēs redzam vēlmi veidot jaunu sabiedrību raudzīties nākotnē. Pēc manām sajūtām par šo Latvijas izstādi kā Beļģim un kā mākslas institūcijas direktoram, te ir ļoti pozitīvs skats uz nākotni. Simboliski, ka ieejušai izstāde it kā sargā Nīderlandē dzīvojušās latviešu mākslinieces Olas Vasiļevas instalācija. Te satiekas ne tikai video, skulptūra, tekstils, keramika, zīmējumi un vienkārši atrasti priekšmeti, bet arī Latvija un Beneluks valstis. Ilze Nagla, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija no Briseles.